Apskatīties klātienē, kāda savulaik izskatījušies vecpilsētas mājokļi, kas un kā tajos saglabāts no senajiem laikiem, kāda interjera elementi bijuši. Šāda kultūrtūrisma piedāvājuma dzīvo kā vietējais jau vairākus gadus īsteno Somijas pilsētā Raumā, kuras vecpilsēta jau ierakstīta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Iedvesmojoties no šīs pieredzes, pirmie soļi spērt arī Kuldīgā un aicinājumam piedalīties šādā piedāvājumā atsaukšies 10 uzņēmēji, kuru apartamenti atrodas senās Kuldīgas ēkās un tajās saglabā autentiskums. Viena no šādām vietām ir Hercoga Jēkaba aptieka, kur ir baroka laika būvniecības piemineklis un ir vienīgā pildrežģa konstrukcijā veidota šāda apjoma ēka Latvijā. Tajā savu praksi izveidojusi ārste Dace Gaile. Man vienkārši uzrunāja, vai es nevēlos, un es domāju, nu ļoti jauki, kāpēc to neparādīt. Es domāju, ka mēs katrs varam dot savu vārtu, un kur nu vēl ārzemniekiem kaut ko parādīt, pateikt. Un mēs varam būt atvērti. Man liekas, ka cilvēkiem jābūt ir daudz draudzīgākiem, kādi mēs esam. Un es gribēju, nu tik, cik es varu, jo visu mēs nevaram. Un arī tik asketiski, kā tajā gadā, kad šeit bija Hercoga Jēkaba aptieka, nu mēs visu tā nevaram atgriezt. Man, protams, ir ideja, kā tur nolikt zaļu skapi, bet tam visam vēl ir laiks, un uz to es šobrīd eju. Spēle vienredzes, ko mēs iepriekš jau 7 gadu garumā esam rīkojuši Kuldīgas skolēniem, kā UNESCO pilsētas spēle, atkal ļoti iedvesmoja somus, un viņi to savu esošo karkasu tā kā pārveidojumi, jums likās, ka tas mūsējies ir aizraujošāks, jo mūs ir tā kā varbūt vairāk balstīs tādās likumsakarībās un Kuldīgas stāstos. Šīs ir ieceras, kas īstenot starptautiskā projekta dzīvojuma ar kultūras mantojumu laikā, kurā piedalījās Latvijas, Somijas un Zviedrijas pilsētas ar līdzīgu mantojumu un tā saglabāšanu. Projekts ilga 3 gadus. Bez vietējo iedzīvotāju iesaistīšanas kultūra vēsturiskā mantojuma izzināšanā un izpratnes veidošanā, Kuldīgā tā laikā notikaši gan starptautiskas restaurācijas darbnīcas, kuras bija atvērts arī interesentiem, restaurēts arī Staffenhagen nams, šobrīd vēl arī pēdējā darbi pie restaurācijas centra paplašināšanas. Līdzīgi darbi paveikt arī Zviedrijā un Somijā. Rakstījām projektu, jo vēlējāmies mācīties, kā varētu saglabāt vēsturiskumu, tāpat laikā saglabājot pilsētas centru apdzīvojumu. Esmu ļoti apmierināta. Šai projektā visas ieceres ir attīstītas. Piemēram, mēs esam izveidojuši amatnieku restauratoru tīklu. Ja ir nepieciešams padoms, viņi sazinās viens ar otru. First of all, I think these projects are crucial. Pirmkārt, šis projekts veidoja tiltu starp dažādām valstīm un dažādiem cilvēkiem. Es domāju, ka mēs redzējām daudzas līdzīgas lietas senu ēku saglabāšanā, un es domāju, ka Latvija ir īpaši paraugs. Bija ļoti interesanti satikšanās ar vēsturi. Jums ir šis neiedomājamais resurs. Iespēja atvest cilvēks uz jūsu valsti, to redzēt, tas ir ļoti svarīgi. Jums ir augsts autentiskuma līmenis, te ir kaut kas īsts, paties, un man liekas, ka tas ir svarīgi. Svarīgi, ka jūs attīstāties, ka jūs aizsargājat un saglabājat šo īsto vēsturisku sajūtu ēkās un interjeros. Projektā sadarbojās Kuldīgas nodu pašvaldības restaurācijas nodaļa, renovācijas centrs Tammela Raumā Somijā, Turku universitāte, Gotlandes reģiona pašvaldība un biedrība starpnozaru mākslas grupa Sērda no Aizputes. Tā kā projekts Livi Heri jeb dzīvojam ar kultūras mantojumu tuvojas noslēgumam, Kuldīgā notika kultūras mantojuma fórums, kurā piedalījās arī Somu un Zviedru partneru delegācijas. Fóruma mērķis bija aktualizēt sabiedrībā kultūras mantojuma saglabāšanas procesu, gūstot ierosmi no iesaistīto valstu labajiem piemēriem. Semināra prezentācijas tika apvienotas tādās tēmās kā iepazīsti, saglabā, apceļo. Finansiālais atbalsts projekta īstenošanai piesaistīts no Centrālās Baltijas jūras reģiona programmas. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundes televīzija.